Re, viss ēters ir te! Pēc 4 gadiem izvēlēties krievu valodu kā otro svešvalodu skolās vairs nevarēs. Ieceļi paredz, ka tās vietā varēs apgūt kādu no Eiropas Savienības valodām. Pārēj uz atteikšanos no krievu valodas ieviesīs pakāpeniski. Tie, kuri valodu mācīties jau būs sākuši, varēs turpināt to apgūt, bet šāda iespēja nebūs jaunajiem 4. klasniekiem. Ik viens krievu valodu gan varēs mācīties pēc paša vēlēšanās interešu izglītībā. Un vairāk stāsta Vitāns. Ieceri par atteikšanos no krievu valodas mācīšanas skolās un tā saistāšana ar kādu citu no Eiropas Savienības valodām nāca no valsts prezidenta Egila Levita. Tā radās pēc tam, kad Krievija sāka karu Ukrainā. Izglītības un zinātnes ministre stāsta, vērtēt iespēju šādu soli spērt ātrāk par 2026. gadu, taču ņemts vērā, ka vajadzīgs laiks, lai sagatavotu pedagogus un mācību materiālus. Kopumā man šķiet absolūti saprotams, jēdzīgs, vajadzīgs lēmums, kas ir jādara, un brīdis arī ir, nu, manuprāt, piemērots, ņemot vērā, ka mums kopumā ir šīta pārēja arī uz mācībām valsts valodā, tad secīgi arī attiecībā uz svešvalodām mēs tomēr virzīsimies Eiropas virzienā, saprotot, ka tā ir lielāka aktualitāte. Direktori uzsver pārējie jāievieš pakāpeniski ar skolēniem, kas šo izvēli varēs izdarīt pirmo reizi. Tas nav tā, ka es te tagad pēkšņi 25. Gadā 8. klasēs man vairs nav krievu valoda, man ir vācu valoda. Un visi tagad tā, hop, sākam Deutsch. Nu, tā tas nenotiek. Ja? Tātad tiem ir jāpabeidz. Tu vari sākt ar startu. Pašlaik pirmo svešvalodu angļu valodu skolēni apgūst no 1. klases. 4. klasē līdz šim bija jāizvēlas. Papildus mācīties krievu, vācu vai franču valodu. Te gan jāpiebilst, ka vairums skolu šādu izvēli nemaz nepiedāvā, un vairāk nekā 300 skolās, kā otrās svešvalodas skolēniem tiek mācīta tikai krievu valoda, liecina pērn veikta skolu aptauja. Valsts izglītības satura centrā sola, 2026. Gadā krievu valoda vairs nebūs izvēle 4. klasēm, kas izvēlēsies no jaunā piedāvājuma, un attiecīgi šāda kārtība būs arī turpmāk. Šobrīd sabiedrības un īpaši vecāku interese ir ar tendenci ļoti pieaugoša, respektīvi mēs prasam skolās, lai mums būtu pieejams Eiropas Savienības valodas. Mēs apzināmies, ka viens no lielākajiem izaicinājumiem ir skolotāja jautājums. Mēs šobrīd plaši diskutējam ar pašvaldībām par to, cik daudz skolotāju ir nepieciešams, kādas ir iespējas piesaistīt tos skolotājus, kas šobrīd nodarbojas interešu izglītībā. To visu plāno risināt tuvāko gadu laikā, kad izstrādās arī metodiskos materiālus, mācību grāmatas. Krievu valodu līdz ar šo pārēju skolēni varēs apgūt tikai interešu izglītībā pēc pašu vēlēšanās. Vitāns Strate, Zigurds Eicēns, Latvijas televīzija.